Re, viss ēters ir te! Aizvadītajā gadā par vairāk nekā trešdaļu pieaudzis nepilngadīgo pastrādāto pārkāpumu skaits. Tā liecina Rīgas pašvaldības policijas apkopotā statistika. Līdzīga aina uzrāda arī valsts policijas pārskats par bērnu un pusaudžu noziedzību. Vairāk stās Ģirts Virbulis. Bērnu un pusaudžu pārkāpumi galvenokārt saistīti ar smēķēšanu, alkoholu lietošanu, klaiņošanu naktīs un sīko huligānismu. Kopumā pašvaldība pērn fiksējusi 1554 nepilngadīgo pastrādātus administratīvos pārkāpumus. Tas ir par 37% vairāk nekā gadu iepriekš. Turklāt kārtības sargi norāda, ka patiesie apmēri varētu būt vēl daudz lielāki. Cipari runā paši par sevi, jā, un es esmu vairāk kā pārliecināts, ka šī ir tikai tā aizbērga redzamā daļa, kas notiek ārpus policijas redzes lokā. Tas viennozīmīgi ir tā latentā daļa, par ko ir vairāk jāstrādā vecākiem pedagogiem, bet viņus aicināt uz to. Arī valsts policijas apkopotā statistika uzrāda līdzīgu tendenci. Pērn nepilngadīgie pastrādājuši 870 noziegumus, kas ir par 103 vairāk nekā 2017. Gadā. Vienlaikus policisti uzsver, ka bērnu un pusaudžu pārkāpums nedrīkst norakstīt tikai uz nelabvēlīgu ģimeņu rēķina. Bieži konfliktā ar likumu nonāk nevis sociālā riska jaunieši, bet gan šķietami labvēlīgu un pat turīgu ģimeņu atvases. Eksperti pusaudžu noziedzības tendences skaidro ar to, ka vecākiem trūkst laika, ko pavadīt ar bērniem. Turklāt skolas nespēja pievērst pietiekamu uzmanību audzēkņu psiholoģiskajai un emocionālajai labklājībai. Droši vien arī vecāki šobrīd izjūt tādu pietiekamu lielu spriedzi un saistībā ar to, ka ir ļoti liela slodze darbā un nav tik viegli atrast arī to laiku arī vecākiem, kuri to labprāt vēlās. Pusaudžu jauniešu garīgā veselība ne tikai Latvijā, bet visur Eiropā piedzīvo tad diezgan dramatiskas grūtības. Mēs šobrīd jau runājam, ka visticamāk viens no trim vai viens no četriem pusaudžiem sastopās ar garīgās veselības grūtībām. Tie iemesli, protams, ir daudz un dažādi, un par tiem nevienmēr ir skaidrība. Protams, tas saistās ar prasību pieaugumu, tas saistās ar sabiedrības digitalizāciju. Eksperti arī uzsver, ka pusaudžu destruktīvās uzvedības problēmas nebūs iespējams atrisināt bez investīcijām viņu garīgās veselības stiprināšanā. Ģirts Zvirbulis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.